Viens no šiem jautājumiem, kur tā vienotība būtu ļoti nepieciešama, protams, ir Eiropas atbalsts Ukrainai. Līdz šim gana apjomīgas summas, apmēram 85 miljārdi eiro. Es saprotu, ja mēs tā kopā ņemam, vai ir skaidri turpmākie soļi? Kā tas varētu izskatīties uz priekšu? Nu, es domāju, pats svarīgākais ir nākamā nedēļa notiekošā Eiropa padoma, tātad valstu valdību vadītāju tikšanās, arī mūsu premjerministri brauks. Un tur tas svarīgs jautājums, kurš pašlaik nav izņemts no dienas kārtības saruka, nav, tas ir par Eiropas Savienības iestāšanās saruna sākšana ar Ukrainu. Kas faktiski pavar ļoti daudz no tā, ko jūs arī jautājat, tātad iespējas turpināt arī ar naudas lietām. Tur ir arī naudas jautājums par 50 miljardiem. Ukrainai, bet tur ir tāds sarežģīts budžeta kalambūrs, kas skar arī parlamentu. Mēs, protams, parlamentu vairākums to atbalstītu, bet tā formālā lemšana ir tiešām valdībām šajā gadījumā. Tā kā, ja tas abi šie procesi iet, nu, tad Eiropas palīdzība vismaz finansiālā jomā un politiskā jomā ir laba. Ja tas tiek norauts, kā pašlaik Ungārija mēģina to izdarīt un arī daļai Austrija, ka par daži par to joko, pat kā, nu, daļēji joko, jāsaka, par Austro-Ungārijas impērijas, teiksim, atjaunošanu šajos jautājumos, ko, protams, palīdz izspēlēt arī Krievija. Tā kā redzēsim, kā būs nākošnedēļ, ļoti svarīgi par Eiropa padomes sēdi. Izskanējas arī, ka varētu pat, šķiet, jūs kolēģis no Eiropa parlamenta Aivars Ijabs arī to šonder medijos sacīja, ka Eiropa tādos kā blokos sadalīties vai arī, teiksim, veidoties atsevišķa koalīcija attiecībā par Ukrainu. Par Ukrainu. Mēs par Ukrainu, nevis tā kopumā. Ka varētu nesakrist tās, tā valstu grupa, kas atbalsta Ukrainu, ar visu Eiropas Savienības valstu kopumu kā tādu. Respektīvi, kas šajā situācijā notiktu, tas būtu atsevišķs fonds, nu, kur, teiksim, mīnus šīs valstis, kas neatbalsta, tad jau kopējo Eiropas Savienības naudu arī nevar rīkoties. Tad būtu jāveido kaut kāds atsevišķs formāts. Kā var es domāju, ka palīdzēt. Tur parasti juristi izdomā, kādā veidā šos jautājumus varētu. Un arī tagad es nedomāju, ka tāpēc būtu kaut kā jāpārtājas Eiropas Savienības līgumu un veto princips, kas Ungārijai pašlaik ir, jāizņem ārā, teiksim, no šīs lietas. Tas liekas tāds viegls risinājums, bet tā procedūra ir ļoti smaga un fakts citur ierosināts tāds Eiropas nākotnes konvents, kas varētu mainīt ļoti daudz lietas un pamatā jautājums izlēmt ar kvalificēto vairākumu, kas izskatās ļoti viegli, piemēram, uz Ungārijas un Ukrainas, teiksim, šo te veto pamata, bet jūs bieži vien nojaucat tādos pamata konstitucionālos līgumos, jūs nojaucat lietas, kas tiek piemērotas šodienas problēmai. Un tas ir slikti, sapcīt, arī Latvijas satversim tā mums ir bijis, ja, ka mēs pielāgojam viņu konkrētai politiskai situācijai, un tad nemaz tik labi nav. Tā kā, bet es neesmu tik pesimistisks kā mans kolēģis, un es gribētu teikt, ka tas, es domāju, tiks atrisināts. Bet skaidrs, ka ir nepatīkam, ka Krievija spēlē vairākās Eiropas Savienības dalību valstīs izteiktu lomu, un tas traucē atbalstīt Ukrainu un faktiski, no atrast labu Eiropas Savienībai drošu risinājumu ģeopolitiskā ziņā. Tā ir tad aktīva Krievijas ietekmes aģentūra? Es domāju, ka neapšaubām. To es jūtu arī politiskā spektrā, vadot, teiksim, Eiropas parlamenta sēdes debatēs par ļoti daudziem jautājumiem. Sākot ar Spānijas iekšpolitiku un beidzot, teiksim, ar atbalstīšanu. Tur ir no dažādām valstīm dažāda politiskā spektra izteikti atbalstoši Krieviju. Mēs arī zinām faktus, ka dažas partijas Eiropā ir paņēmušas legāli aizdevums no Krievijas bankām, nu tā tad ir dažādi ļoti Eiropā. Mēs, protams, sekojam līdz arī tam, ka ASV, protams, šobrīd tā atbalsta turpināšana Ukrainai pat laban atduras pret republikāņiem senātā. Nu, vai kaut kādas paralēles mēs varam nedaudz ar to vilkt, vai tomēr mēs esam pavisam citā situācijā? Es tomēr domāju, ka republikāņu vairākums būs par atbalstīšanu Ukrainā, un tur ir daudz iekšējas iekšpolitiskas spēles, tā skaitā arī igadējās, teiksim, finanšu lietas saduras, teiksim, ja republikāņi vairāk grib no Baidena administrācijas atbalstu Meksikas un faktiski dienvidu robežu sargāšanai, tad skaidrs, ka kaut kāds kompromiss, man liekas, tiks atrasts, bet nu, ir sāpīgi to redzēt, un Ukraiņiem tie nav patīkami signāli bez šaubām, mums arī. Ja mēs runājam par drošības stiprināšanu Eiropā, tad arī par pašu drošību un aizsardzību, tad tas ir varējies gadu gaitā starp dažādiem koncepcijiem, starp Eiropas armiju, munīcijas pastiprināt ražošanu. Tas nav beidzies. Iepirkumi nav beidzies arī, nē, ko varēsiet komentēt. Ir kāds tas praktiskais mehānisms, nu, uz ko šobrīd šeit un tagad ar skatu tuvākajā rītdienā, kā Eiropas parlaments saredz, no Eiropas kā kontinenta, kā valsts savienības,
drošības aizsardzības spēju nodrošināšana. Nu, es kāpēc es teicu, tas nav beidzies, tāpēc ka Taimans pieminētām pirms divām nedēļām neliela pārsvara Eiropas parlamentā tika nobalsots atdot Eiropas padomē, tātad valdībām uz decembri iespējamu apspriešanu, vai nevajag sākt jaunu konvenciju un tad kādu pusotru gadu mēģināt runāt par šo koncepcionālo līgumu grozīšanu. Tā skaitā tur ir militārā komponente un tur ierakstīts, ka vajadzētu veidot kopējas Eiropas Savienības militāros iepirkumus. Iedomājamies, ja mēs tagad to pie tā nonākt, tas nozīmē, ka praktiski tas gaidīt, kamēr citas valsts arī grib iepirkt tankus vai bruņumašīnas vai tur iekārtu ārējās robežas žogam, kamēr mēs nesavācam konkrētas, teiksim, kopīgas iepirkumas, mēs nevaram iepirkt to lietu. Un mēs tad pamatā pirksim no Eiropas Savienības, ko mēs varam militārā ziņā daudz nopirkt no Eiropas Savienības, salīdzinot ar ASV. Un arī kādas saks, tas izraisa politiskā plāksnē, cik daudz ASV vēlēsies atbalstīt mūsu interesi. Tā ļoti būtu bīstam process. Tā pašā laikā neapšaubām Eiropā jau vajadzētu savu militāro ražošanu attīstīt, cik vien var, bet nevajag jaukt ar politisko vadību. NATO strādā, un NATO ir ārkārtīgi svarīga institūcija, un nevajag viņu mēģināt dublēt vai kaut kā papildināt vai kaut ko citu. Vajag vienkārši izpildīt to, kas NATO vajadzīgs. Tērēt tos 2% no iekšzemes koprodukta visām valstīm un būt nopietnu ieguldījumu militārā ziņā. Nu, NATO strādā, bet NATO arī brīdī, un es domāju, Stoltenberga kunga personā par to, jā. Ka ilgam karam ir jāgatavojas. Protams, tāpēc militārā kapacitāte jāturpina, bet nevajag domāt par politiskām šīm pārbīdēm, iedomājieties, bet tā vietā, lai mēs vienkārši sāktu ražot vairāk šādas lādiņas vai citas lietas, kas Eiropā trūkst, lai Ukrainai iedot. Tā vietā mēs mēģinām radīt jaunas struktūras, kā mēs iepirksim kopīgi ieročus vai kā mēs tagad pārvaldīsim gandrīz Eiropas Savienības armiju, kas būs kaut kāds tā kā iekšēja struktūra NATO. Nu, kam tas ir vajadzīgs, piedodiet? Pieskarsimies arī, protams, pašmāju aktualitātēm. Šajās dienās aktīvi notiek darbs pie nākamā gada valsts budžeta pieņemšanas un apstiprināšanas Saeimā. Nacionālā vienība, protams, tagad jau opozīcijā darbojas. Cik daudz jums sanāk sekot līdz tam, kas notiek Latvijā un kā jūs vērtējat to darbu, cik jūs esat redzējuši? Es pēdējās 21 dienas tiku uz Nacionālās apvienības valdes sēdēm. Tur, protams, es redzēju to budžeta aspektu, tur nāca īpaši budžeta komitejas, mani kolēģi no Nacionālā no Saeimas, kur tur teica, mums tur neiet tad demogrāfijas atbalstīšana tam līdzīgi, bet mēs politiski aktīvi cīnīsimies. Tas arī notika vakar, cik es redzēju, pasakoju un turpināsies droši vien šodien par vairākiem jautājumiem. Nu, ir tā. Es domāju, ka ja opozīcija argumentē, tad ja arī viņi zaudē šos balsojumus, tas tomēr paliks sabiedrības, es domāju, domās par to, kas ir šī problēma, kā viņa tika akcentēta. Un, nu, es domāju, ka tas ir tas, kas opozīcijai jādara. Mēs to darām. Nu. Pārīšana uz opozīcijas krēslu, kā vispār ir tas vairo kritiskumu, vairāk tādu patiesāku problēmu redzējumu vai populismu domājot par savu elektorātu. Nē, tas indezēm. Nav populisms. Nē, tā ir normāla opozīcijas pozīcijas attiecības. Jautājums, kādā manierī jūs to dariet, es to gribu teikt, ka Nacionāla apvienība ļoti, varētu teikt, ir konstruktīva opozīcija tā ziņā, ka viņi norāda to, kas nav pareizi. Tā pašā laikā nelieto nemaz tik populistisks elements, jo es domāju, ka ilgtermiņā skatoties, pat vidējā termiņā demogrāfijas lietas ir, nu, ir svarīgas. Es saprotu, ka ir demogrāfiskās līkens, kas iet uz objektīvu, uz augšu, uz leju, skatoties, teiksim, 5-10 gadu perspektīvā, bet nu, ir tomēr politiskais vēstījums, ko valdība atbalsta vai neatbalsta. Un te ir tās lietas, kas paliks vēlētājiem atmiņā. Tas ir normāls politisks darbs. Mēs neapšaubām gribam atgriezties pozīcijā, bet to mēs izdarīsim paši par vēlētāju atbalstu. Svētdien, svarīga diena Nacionālajai apvienībai, gaidāms kongress, tur arī dažādi lēmumi jāpieņem, tostarp par partijas vadību, arī par Eiropas parlamenta kandidātu izvirzīšanu. Vai jūs varat apstiprināt, ka pats kandidēsiet kā pirmais numurs no saraksta? Ne, tur ir nav nekāda noslēpta, teiksim, par partijas vadību, jā, mums ir vēlēšanas gan priekšsēdētājiem, gan valdē un tā tālāk citām institūcijām atbilstoši statūtiem, bet atbilstoši statūtiem, nu, Eiropas parlamenta vēlētāju saraksts jau ir apstiprināts šonedēļ valdē. Tā kā tas ir vairāk informācija kongresam un mums ir visi 18 kandidāti. Ļoti es esmu pašu tātad vadu šo sarakstu, tā varētu teikt. Un paldies kolēģiem. Jā, es esmu numuru viens. Jā, mums ir Irāna Mūrnies, Rikards Kols, Edvīns Šņore, Ilze Indriksone, Jānis Grasbergs un tā tālāk. Un ļoti daudz arī reģionālajie pārstāvi, kuri ir Latgali, Kurzeme, Vidzeme. Mēs ļoti ar mūsu līderiem parasti tie ir arī vietējie deputāti. Mēs veidojam tādu labu komandu ar šo sarakstu, kas arī startēsies vēlēšanās ar tiem, kas būs
gan reģionāls, teiksim, pārklājums mūsu kandidātiem, gan arī, protams, ar izteiktu politiskiem līderiem, kas ir ilgas gadas Latvijas politikā. Tad šis jūsu minētais bija jau saraksta secībā, ka Ināra Mūrniece ir ar otro, un arī Kols ar trešo. Nu, skaidrs, tā kā visus 18 droši vien tad svētdien uzzināt. Uz jāvizualizē mums šeit ar grafiku. Jā. Vēl īsumā svētdien tāds kongress, bet dienu pēc tam. Pirmdien konference starptautiski par enerģijas drošību, pieejamību, ilgtspēju Baltijas jūras reģionā. Tā notiks nākamās nedēļas sākumā. Kā mēs vispār šajā jautājumā izskatāmies uz Eiropas fonu? Es domāju, cik liels tas progress, cik labi vērtējams Latvijā ir bijis. Jo nu, tāda saņemšanās kārtīga ir to tiešām spiestā kārtā notikusi pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, protams. Jā, nu šis man uzrunāja arī runāt šī to vienu no ievadu runām, ja tā varētu teikt, paldies par to es organizatoriem. Man prieks, ka Pasaules enerģētikas padome, viņi veido šo pirmo Baltijas jūras tādu akcentu. Un tas ir arī tas bija... Tas svarīgākais, kas man likās savā uzrunā, ko vajadzētu pateikt, jo tas nav tikai Latvijas vai Lietuvas vai Igaunijas jautājums. Baltijas jūras tas fonds ir plašāks. Un skaidrs, ka tas situācija, kas mainījās ar karu Ukrainā, enerģētikas politikā šī reģionā, Baltijas jūra, ir ļoti būtisks. Man liekas, ka Latvija tais izdarīja labus risinājumus tajā ātrajā piegājienā. Mēs pātri pārgājām prom no Krievijas gāzes, kas ir nebija viegli, bet tas tika izdarīts. Neizdarījām pārmērīgus soļus manā izpratnē ar skultas termināli, kas būtu vienkārši tagad jāpiemaksā, lai viņš varētu vispār būt būvēts, ja viņš vispār ir ātrumam veidā uzbūvēts. Bet pareizi, ka neizdarījām strauši. Manā izskatās, nekad neesam slēpis, tur nebija ekonomiski jāga, ja mums ir Klaipēda, Igaunija, Somija. Arī tas, ka tas vats ir pāraudz, tas nenozīmē starp Somiju un Igauniju. Ka tas nenozīmē, ka tas kaut kas mainās, jo Igaunijas paldiski ir pieejami, ja tas būs vajadzīgs. Cita lieta, kas mums ir jāpaņem vērā Baltijas jūras kontekstā, ir liels vēlmes no ārvalstu investoriem uzbūvēt ļoti daudz vēja ģenerācijas mūsu ūdeņos un krastā. Kur mums jāvērtē, cik daudz tad patiešām ir Latvijas un Baltijas tirgumu vajadzīgs, cik tas ir iet aizies citiem. Respektīvi, viņi investē, viņi saņem arī pēc tam naudu par šo lietu, bet tā zeme un tā jūra ir mūsu. Un te tas, kur nedrīkstāt kļūdīties, ko es gribētu teikt, un vēl daži piesitieni tajā manā runā būs arī par to, ka mēs pašlaik no Latvijas Energo peļņas samaksājam ne tikai, teiksim, budžeta ienākumus, bet arī sadalas tīkliem kompensācijas. Kaut gan Latvijas teritorija Igauņi operē Enefits, lietuvieši, un viņi nepiedalās šajā faktiski. Tā pašā laikā Latvija Energo konkurē Baltijas tirgu ar Igaunijā un Lietuvā ar piegādātājiem. Un iznāk, ka mēs faktiski samaksājam rātākus tarifus tiem neaizsargātajiem lietotājiem, kas ir pareizi, no tikai no sava uzņēmuma. Nevis no tiem, kas kāda alternatīva, tad universālā pakalpojuma princips, ir universālā pakalpojuma princips, kas ir līdzīgi tāpat kā depozīta garantija fondā finanšu sektorā vai telekomunikāciju pakalpojumos un tamlīdzīgi, ka visi, kas piedalās tirgu un pelna no tā, faktiski ja ir šis nepieciešams pārvades sistēmai kompensēt daļas, tad to dara visi uzņēmumi, kas ir tirgu. Un tās ir tās lietas, īpaši, ja mums tās jaudas no atjaunojamās enerģētikas pieaugs, un tur būs dažādi investori, nu mums tas jāņem vērā. Tas ir tāda piesitiena, kas jaunā domāšana ekonomikā, kas jāņem vienkārši vērā. Tā ir ērti pateikt, visiem kļūst lētāk sadalst tīklu pakalpojumi energo rēķinos, bet kas par to maksā? Starp citu par elektroenerģijas neatkarību runājot no Brel Energo apgādes loka atslēgšanās, arī. Ko bija lemts paveikt ātrāk vēl pirms 25. Gada, cik tālu tur šie formālie soļi ir jau... Es nemācēšu teikt, tas tur jāproš droši vien uzņēmumiem, tur ir gan augstsprieguma tīkla pamatā, bet nekas nav dzirdēts, ka būtu novirzi, ja nemaldos 25. Gada februārs vai pats sākums, tātad, kad jābūt ir atslēgtam, un es cik saprotu, augstsprieguma tīkliem ir skaidrs, kā to dara, un Un arī tur ir zināms atbalsts no Eiropas puses. Jā, tas jau ir specifisks, arī jautājums tehniskāks, vairs nepolitisks, par ko jau vienošanās ir bijusi. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies. Noteikti daudz gandarījuma, lai šajā te konferencē, kurā pats arī uzstāsieties, tas būs pirmdien, un Nacionālās savienības kongress vērosim, redzēsim, kā tiks arī atklāti plašāk visi saraksti ar kandidātiem attiecībā uz Eiropas parlamentu. Paldies jau par ieskatu. Paldies. Paldies.